Visi prasa un visi grib zināt, kā uztaisīt ziloņa masku, ja tev ir liela galva. Tad pirmkārt ir vajadzīga kartona kaste, nazis, marķieris, MacGyverene un visbeidzot zeķe. Pirmais, ko mēs darām, mēs paņemam kasti un uz kastes atzīmējam divus caurumus, kur būs acis. Pēc tam ar marķieri atzīmējam arī vietu mutei. Tur mēs varam izvēlēties, vai mute būs smaidīga, vai bēdīga, vai pārsteigta. Pēc tam mēs uz kastes sāniem atzīmējam divus lokus ar marķieri, abās pusēs vienādus, jo tur būs ausis. Pēc tam pa šīm atzīmētajām līnijām mēs veicam griezumus ar nazi. Var īstenībā arī ar šķērē, bet ar nazi ir ērtāk. Kad tas ir paveikts, varētu domāt, ka maska ir gatava. Bet nē! Kas tad tā par ziloņa masku, ja nav snuķis? Tādēļ šo mēs visu atrisinām paņemot MacGyvereni un pie kastes piestiprinot zeķi. Un voilà, mūsu ziloņa maska ir gatava. Ja, un neaizšķirsi, vai tas ir īsts zilonis vai nē. Nu, uz tikšanos, kad jūs pajautāsiet vēl kaut ko interesantu un ko gribēsiet man pajautāt. Un lai es uztaisu. Rakstiet!